ir kopā ar komandu. Bet ir kopā ar komandu, jā. Ātrums tāpēte. Latvijas dzelzceļa ātrums tāpēte. Viņiem tā ķiverēm no maskām nav jāsaka. Tas vēl tieras tā būtu. Nu, tā ļoti līdzīgā vārdsargas lido. Galvenš nedaudz izrāvies priekšā. Oskars Cibuļs trauc pakaļ. Oskars nedaudz nošmaucās, paslidojot uz priekšā. Atmugurisks lidot, protams, ir lēnāk. Jānis Andersons, Kristaps Sotnieks. Sotnieks pret Andersonu. Nu, Jānis Andersons zaudē pārsvaru. Nu, šobrīd ļoti līdzīgi. Un tagad jau Roberts Bukārts pret Gintu Mejo. Mējas, zinot viņa ātrumu, varētu iedzīt, bet varētu arī neiedzīt. Bukats arī nav lēnais spēlētājs. Būs otrādi Sipulis pret Štālu. Baltā komanda vadībā. Nu, veselūs. Nu, diezgan krietni vadībā. Pussodas ties. Mātiņš Karstums taču draudēja spruktam. Paskatīsimies uz tablo. Tur Jānis Sprukts dar ko var, cenšoties patraucīt. Pie apmales stāvot. Un Viktors Ignatjevs pret Artēmu Olu. Ārķis Ābols! Viktoram Ignatjevam liels pārsvars. Jā, nu šoreiz šobrīd jau Šuplera stilā pabeigt distanci. Redzam Pekarauta Kalio. Uzvar Mārtiņa Karstuma komanda pirmā. Pirmajā konkursā. Es jau, protams, ka neko, bet īstenībā Viktors to vinnēja bez variantiem. Viņš vinnēja, tas spogu noskrēja lēnām. Nu tad, kur... Kā ar apkalpojošo, kas... Jāmeklē vai mēr ar kaut kādu attaisu? Jāmeklē, jāmeklē. Ja zaudē, tad zaudē viss. 0-1. Starp punkts. Te ir tāds nedaudz savādāks. Nekurši tāds, jā. Kādam no jums būs unikāli iespēja? Pirmais acists, vārtos Akibāns, acists trešais. Un Ģirds Akibāns trāpīja vienu ripu vārtos, tagad Miķels Rēdlīgs. Kristaps Gudļevskis, divi vārti, trīs vārti, četri vārti un pieci vārti. Miķels Rēdlīgs, četras no piecām. Bravo! Pavisam godi! Nu šeit pārmaiņas, vieni vārti. Divi vārti, trīs. Nu, trīs vārti, jā, 5-3 pagaidām vadībā. Mārtiņa Karstuma komanda. Kā lai Vārtsargs to uzmīt? Nu, pagaidām Gudļevskis atvairīs abu. Visus četrus metienus. Dripa vārtos. 6-3, tātad koprezultāts. Aleksandram Ņižujam pagaidām nav izdevies pārspēt. Un 7-3. Šī ir pirmspēdējā kārta. Jādara, ko kaut ko var un ko nevar. No, Lucenijus. Viena iemeta, divas iemeta. Tā, skaidrs. Trīs pavisam šobrīd ir gūti. Tātad 7-6. Koprezultātam vajadzētu būt. Un aiziet! Nu, pagaidām Mārcis Jučers nepārspēts. Šeit arī vārdsargiem Azartiņš aizgāja. Jučers atsit viss. Vēl viens metiens Andersonam ir. Un arī to atsit. Kelim Rēdlīkam ir jāiemet tikai viena ripa. Jau, vārtos uzreiz. Tālāk var nemest. Katrs pa vienam. Precīzam metienam un atkal uzvar Mārtiņa Karstuma komandu, kā var teikt. Vissarežģītākais konkurss, kurā uzvarot, attiecīgi, komanda arī parāda, ka lielākā daļa elementu. Paldies, nu! Arī pudelni. Čaļikas visu zātu! Ergi meta, un neviens tā arī nav trāpījis. Čaļikas vairs nav smieklīgi! Tā arī nevienu netrāpīja. Viens. Nu, šobrīd Viktors Ignatjevs pāri šķērslim mazos vārtiņos. Oh my god. Mēģina trāpīt. Vienreiz trāpīja. Nu, Roberts Bukārds driblē ripu.
Un te ir, jā, būs viss noder. Labai, rips pārvaldīšanai. Juris Upītis tagad. Slaloms. Arī pazaudēja ripus lidojumā. Nu, tas ir viss uz laiku notiek. Tas viss notiek uz laiku. Var, vieni viet vārtos 5 metieni. Es ir. Ar nūju arī vārtsargam jāprot veikli darboties. Nav. Un Krisam Koltam šajā konkursā būtu, es domāju, labi panākumi. Pagaidām Mārim Vičaram neizdodas trāpīt. Tā visas tās rips uz vienu pusi, tagad tāds magnēts vārds, no šī ir iekšā. Nē, plākas vārds stāviņa, tā arī neviena ripa. Šajā stūrī, neprecīzi piespēle šajā gadījumā Gita Mējas izpildījumā. Metiens. Salos nūja. Un Oskars Sibuļs. Un arī trāpējā, nu šī komanda uzvar. Ievērojami labāk. Tas jau vēl nav. Nu jau pa daudz, man liekas. Nu tagad Niklas Lucenijos. Nē, garām, pa vārtu sabiņā. Vārtos. Un arī vārtos. Mēja tā, simbolisku punktu pielīka. Nu tagad jātrāp tukšos vārtos mazajos. Viens ir, divi ir. Divi ir. Un trīs ir. Trīs no trim, Joris Šāls. Un Niks Indračis, tāds slaloms starp konusiņiem. Jā, drīkst arī tā. Drīkst arī. O, poziņš. Mārāds protams, ka vienmēr ir mēģi ātras. Nu, poga ir ātras. Pat to neviens nešaubās. Nu, varētu būt, ne? Ļoti tu, bet garām. Nu, tagad arī garām. Vēl tuvāk, bet garām. Tik pat tu, bet vienalga garām, un beidzamais arī joprojām garām. Konkurs, jūs vispār gandrīz neko neparādījāt, kāpēc? Čai, tad cilvēkiem arī kāds punkti. Nē, zini kā, es teiktu, kurš teica? Vēlreiz? Vēlreiz. Nobalsojam vienkārši tā, lai tiešām tās ripas lido vārtos un viss notiek kā pa īstam. Es piedāvāju atkārtot šo konkursu, ja? Ideāli. Tā. Stāls, nu, bez skolrepu vārtos, 2-0, nu 4-2 kopējais rezultāts. 4-2. Ļoti eleganta piespēle Jura Štāla izpildījumā, nu, Indrašis. Nei, Lutenijums. Sotnieks, un jā, viens vārds atgūst, Kristaps Sotnieks, nu, vārds priekš, tur. Jaunu frizūru uztaisīs. Hey, just, where did you get that idea to make such a hair cut, hair color? I like your style, you know, so I just wanted to nu, šobrīd repeat it, Marcels Kols atbildēja par jauno frizūru, ka viņam patīk ar pats Simpsons. Ok, ne, viss kārtībā. Tu domā, tagad rezultāts 6-6, jāspēlē vēl 6 minūtes. Roberts Bukrāts izvēlējās. Rezultāts 7-6, kāds ir sūtībā. Dzēsim laukumā, nu. Kad jūs kaut ko redzat, tad uzreiz. Podziņš un Arts Sābols izlīdzina rezultātu pecainā ar podziņu piespēles. Pat solīm. Un nešķirts atkal. Tas atstādā. Tribīnes rāda sarkanās kartīs. Tribīnes sarkanās kartīs. Tikai kam tur tas norēdījis dzīvko? Kam? Karsumā? Bet kā tad bija? Tā tad ir tagad bulīts, ja? Labi. Pret vārtsargu norēdījis, ka... Ne jau, šis lidoja nūja. Andrīs izdāvās. Soli meties netiek realizēts. Podziņš. Un Podziņš kāpē. Arnās Podziņš! Viņi atsē visu, kas vēl no soliņa. Un ripa vārtos. Deviņi, deviņi. Viķās rēdēks. Ģita Magibana bija piespēle, Ģietsāngi. Mūsu vārtos ir Māris Jučers, uzpratīšu Krisam Holtam. Kas notika? Ja, labi. Es nezinu, kas notiek, bet... Bet actually... Bet... Esmu viss kārtībā. Kolosāli. Līdz.
treniņu laikā, nu, tagad Pekam Rotakalio pret Mario Čeru. Mēģināja ieslidināt starp kājsargiem. Un Viktors Ignatjevs. Tāds saudabīgs treneru konkursis. Tuvojas vārtiem. Nu, neizdodas pārtēnu Mario Čeru. Un tā. Wow. Neizdodas. Golidu tā kā iesist, ko? Tā var arī savaikoties, jāsaka. Ļoti vārtos! Atcerēsimies pagājušajā gadā Lauris Dārziņš šeit driblēja no sākuma ripa pār visu un neizdodas trāpīt. Sākums daudz sološs. Un iem! Eleganti! No, novērs uzmanību, bet netrāpīja vārtos. Un Juris Upītis. Un ja būtu trāpījis, protams. Bet tāpat visiem pat. Un Artis Abols, otrais piegājiens. Nu, Sergejs Nūbols nāca talkā. Sergejs Nūbols, Māris Jučējs, Artis Abols. Šajā te super aizraujošajā sacensībā Mika Indraša. Gultajam vārtiem. Gultajam elegantajam bulītēm. Jā, nu vēl mums šodien šeit būs arī tāda interesanta izlēma. Ko vietu ieguva Kandaus Kārļa, Mīlenbaka vidusskola, otro vietu Tukuma, otrā pamatskola, bet trešā Ulbruks vidusskola. Un tagad spēlētāji saka paldies līdutējiem metot. Ok, leģends ar Sandu Ozoliņu priekšgalā. Nostājies. Viņa abi divi ar Sergeju Nūmovu tur jokojas. Jā, lūk, arī tagad mēs arī redzam, nu, jaunos hokejas viņiem blakus.